Labrīt! Rīga TV 24 darbu sāk tiešraidē jūsu uzmanībai ziņas un daži tēmu virsraksti. Nacionālajie bruņotie spēki pie Latvijas robežas atkal identificējuši atsevišķu Krievijas spēku vienību. Kā šogad aizvadīta pirmā skolas diena? Šodien atklāja pirmo Latvijas sporta novirziena klasi. Par šo un citu tūdaļu arī plašāk, bet sāksim godāties skatītāji ar jūsu uzdoto jautājumu, ka jūs tāpat kā daudz cilvēku Eiropā un pasaulē ir satraukusi ziņa par iespējamo ebolas vīrusu izplatību arī Eiropā. Un mēs esam sazinājušies ar Pasaules un veselības organizācijas Latvijā pārstāvniecības vadītāju Aigu Rūrānu. Labrīt! Labrīt! Vai varētu jūs lūgt īsumā raksturot, kāda šobrīd ir situācija, kāda informācija ir Pasaules veselības organizācijas rīcībā ar ebolas vīrusu izplatību? Tātad situācija joprojām pasaulē ir nopietna, un mēs joprojām pēdējo dienu laikā saņemam informāciju par to, ka arvien nāk klāt jauni inficēšanās gadījumi, jo ir runa jau par vairāk kā 3000 inficētu cilvēku ar ebola vīrusu, un diemžēl mēs redzam, ka arī mirstība ir šie 50-60%. Runa ir joprojām par konkrētām četrām Āfrikas rietuma krasta skartajām valstīm. Es tās nosaukšu vēlreiz. Tā ir Gvineja, Nigērija, Sierra Leona un Nigērija. Kaut gan ir aizdomas, pamatotas aizdomas, ka mēs varētu sagaidīt arī jaunas inficēšanās gadījumus citās Āfrikas reģiona valstīs, tajās, kas robežojas, kam ir zemes robeža ar šīm skartajām valstīm. Joprojām mēs runājām par to, ka tā ir tomēr Āfrikas reģiona saslimšana. Protams, tā ir sabiedrības veselības problēma visur pasaulē, ir ārkārtīgi liela modrība. Tomēr nav neviens gadījums reģistrēts, kad būtu kāds inficējies turists, piemēram, kas būtu apmeklējis kādu no šīm skartajām valstīm. Jā, Rūrāns kundze, bet laiku pa laikam arī Eiropas atricina ziņas, ka iespējams tas vai tas varētu būt inficējies, bet par laimi šis gadījums arī pat nesen Zviedrijā konstatētais nav apstiprinājies, ka cilvēks būtu inficējies tieši ar ebolas vīrusu. Varbūt īsumā par tiem riskiem, kas varētu apdraudēt arī Latviju, varbūt īsumā atgādināt, kas mums būtu jāievēro. Jā, nu tie riski pagaidām tiešām ir saistīti ar, nu, tas gan vairāk ir medicīnas rakstura lieta diagnostikas problēmām, ar diferenciālu diagnostiku. Jūs jau minējāt šo Zviedrijas gadījumu, ik pa laikam mēs dzirdam par vēl kaut kādiem it kā aizdomīgiem gadījumiem, un tā lieta ir tā, ka ebola vīrusa infekcijai ir nespecifiski simptomi, un tie simptomi ir līdzīgi ar citām infekcijas slimībām, piemēram ar malāriju, un tādēļ sākuma etapā nevienmēr ir ārkārtīgi viegli un ātri atklāt un diagnosticēt. Tā kā šie simptomi, kas ir ebola infekcijai un arī citām infekcijas slimībām, ir šis augstais drudzis un temperatūra, caureja, vemšana, ārkārtīgi liels nespēks, sāpes muskuņos, kam vēlākā etapā jau pievienojas arī asiņošana. Ir ļoti būtiski vēlreiz gribētu uzsvērt, ka šī infekcija, ebola infekcija, neizplatās gaisa pilienu ceļā. Lai saslimtu, ir jābūt tiešām ciešam kontaktam ar slimo cilvēku. Tā kā faktiski es atkārtoju vēlreiz, kas ir jau izskanējis daudzkārt, ka Latvijas iedzīvotājiem saskarties ar ebola inficētu personu ir ļoti zems risks. Bet ir ļoti svarīgi zināt to, ka pasaules valsts šo problēmu uztver ļoti, ļoti atbildīgi un ir gatavošanās. Mēs redzam, ka gan starptautiskās lidostas ir ļoti, ļoti modras, tā ka sabiedrība ir ļoti zinoša un informēta. Ļoti svarīgi arī Latvijas veselības ministrija šo problēmu uztver ārkārtīgi nopietni. Ir bijušas vairākas tikšanās augstā līmenī, ir iesaistīts visas atbilstošās institūcijas Latvijā, kas par to atbild, tā ka Latvijai tā ir bijusi laba iespēja izvērtēt veselības sistēmas kapacitāti un gatavību, tā kā es varētu droši teikt, ka Latvijas iedzīvotājiem nebūtu jāuztrauc vismaz ne ebola vīrusa inficēšanās sakarā. Jā, skaidrs, paldies, kā mēdz teikt, no jūsu mūtas dievausī, bet mēs pievēršamies godāties skatītāju notikumiem.
kāda ir mūsu rīcībā cita veida informācija. Kā liecina jaunākā Nacionālo bruņoto spēku sniegtā informācija, tad vakar pievakarē Baltijas jūrā iepretin Pāvilostai netālu no Latvijas teritoriālajiem ūdeņiem identificējuši Krievijas bruņoto spēku korveti. Tā atradusies 7,7 jūras jūdžu attālumā no Latvijas teritoriālajiem ūdeņiem. Un kā ziņot šāda pat korvete, Netālu no Latvijas robežas tika konstatēta arī naktī uz svētdienu, kad tā Latvijas ekskluzīvajā ekonomiskajā zonā 5 jūras jūdžu attālumā no teritoriālajiem ūdeņiem uzturējās vairākas stundas. Atgādināsim, ka pēdējo mēnešu laikā pie Latvijas robežām vairāk kārt pamanītas arī Krievijas armijas lidmašīnas un pēdējo reizi tik iespaidīgs bruņojuma daudzums bija novērojams 12. Jūnijā, kad NATO patruļa lidmašīnas virs Baltijas jūras neitrālajiem ūdeņiem pie Latvijas teritoriālo ūdeņu ārējās robežas konstatēja 16 Krievijas armijas lidmašīnas. Savukārt, Baltijas valstu gaisa telpas patrulēšanu no vakardienas ir sākuši šauļos bazētie Portugāles un Kanādas iznīcinātāji, kā arī Vācijas un Nīderlandes lidmašīnas, kas būs dislocētas attiecīgi MRI bāzē Igaunijā un Malborkas bāzē Polijā. Līdz šim Baltijas valstu gaisa telpu kopīgi uzraudzīja Polijas, Lielbritānijas, Dānijas un Francijas iznīcinātāji. Jau ir ziņots, ka marta sākumā reaģējot uz Krievijas iebrukumu Ukrainai piederošajā Krimas pussalā, NATO pastiprināja Baltijas valstu gaisa telpas patrulēšanas misiju. Pirmā skolas diena Latvijā ir aizvadīta salīdzinoši mierīgi. Vakar fiksēti divi ceļu satiksmes negadījumi, kuros cietuši nepilngadīgie. Vienā gadījumā nepilngadīgais bija pasažieris automašīnā, viņš tika nogādāts slimnīcā, taču traumas nav bijušas ļoti nopietnas. Otrā gadījumā bērns ir paskrējis zem mašīnas, bet traumas bijušas nebūtiskas un cietušais ir aizbēdis no notikuma vietas. Policijas pārstāvis atzina. Kā arī aizvadītā zinību dienā jaunieši ir lietojuši alkoholu, bet fiksēto gadījumu skaits bijis aptuveni tāds pat kā pērn. Vakar policija noformējis 29 protokols par alkoholu lietošanu vai atrašanos dzērumā publiskās vietās. Bijuši arī smagāki gadījumi, kad mediķiem nācās sniegt palīdzību jauniešiem, kuri bijuši pārdzērušies netālu no skolām. Šodien ar sporta stundu Siguldas pilsētas vidusskolā tiks atklāta Latvijā pirmā klase ar sporta novirzienu. Sporta stundu 27 audzēkņiem simboliski ievadīs Latvijas olimpieši skeletonisti Martins un Tomas Dukuri. Iniciatīvas mērķis ir veicināt bērnu fizisko sagatavotību un attīstīt jaunos talantus topošos Latvijas olimpiešus. Mācību programma paredz, ka skolēni no 1. Līdz 6. Klasei pilnā apjomā apgūs vispār izglītojošās programmas priekšmetus un katru dienu sāks ar sporta nodarbību. Pēc mācību stundām atbilstoši sezonai bērni dosies uz vispārējās fiziskās sagatavotības nodarbībām – vieglatlētiku, slēpošanu, skrituļslidošanu, peldēšanu vai citām. Ikdienā interešu izglītības nodarbību vadīšanai tiks pieaicināti profesionāli sportisti un skolēniem būs iespēja klātienē vērot dažādu profesionālo sportistu dalību sacensībās. Vasarās sporta klases audzēkņi piedalīsies sporta nometnēs un jau šodien no 2016. Pie mums studijā viesosies Siguldas mērs Uģis Mitrēvits, kurš tad vairāk pastāstīs tieši par šo sporta klasi. Gatavojoties skolas sākumam, pie apmēram 50 izglītības iestādēm šodien Rīgas domes satiksmes departaments sāk atjaunot uz vasaras brīvlaiku noņemtās ceļazīmes ar transporta līdzekļu ātrumu ierobežojumiem līdz 30 km stundā. Tuvākajās dienās uz valsts autoceļiem pie Rīgas robežas tiks uzstādīts informatīvas zīmes, kas norāda, ka visā pilsētā mācību iestāžu tūmā ieteiktais braukšanas ātrums ir 30 km/h. Un sākoties skolas laikam, pilsētas izpilddirektors aicina autovadītājs būt īpaši uzmanīgiem, kā arī izpratni izturēties pret bērniem, kuri pēc vasaras brīvlaika ir atgriezušies pilsētā, un samazināt vidējo braukšanas ātrumu visā pilsētā. Šorīt mūsu kolēģi no Rīga TV 24 ir devušies Rīgas ielās, lai vērotu, vai autovadītāji pat tiešām iegaumē un ievēro šīs satiksmes izmaiņas. Pieslēdzamies kolēģiem! Ir 2. Septembris, ir nedaudz pāri 9 pulkstens, un kā jau mēs saprotam, ir pirmā oficiālā skolas dienas, kur tad
skolēniem jāiet jau ir ar mugursomām un ar grāmatām tajās. Un pirmā stunda, kā mēs zinām, ir jau sākusies. Bet nu, mēs šobrīd atrodamies pie Rīgas 40. Vidusskolas, kur tad nu, vērojam satiksmi, skatāmies satiksmes drošību un izskatās, ka, nu, jāteic, sastrēgumu nekādu nav. Cilvēki ik pa brīdīm piestāja ar mašīnu, izlaiž bērnu un dodās tālāk savās gaitās. Jāteic, ka par drošību ir padomāts arī šeit, var redzēt, ka nu, vērā to, ka šeit ir pastiprināta iespējamība, ka bērni tad ir šis vēl lai mašīnas nevarētu kaut kādā veidā traumēt. Bet es no jums atvados pēc brīža jau laikziņas augsts. Atā! Labrīt, Rīga TV 24 skatītāji! Nu gan ir pienācis laiks ieskatīties, kas jauns noticis ārpus Latvijas. Krievijas prezidents Vladimirs Putins sarunā ar Eiropas komisijas prezidentu José Manuel Barozu draudējis, ka var ieņemt Kijevu divu nedēļu laikā. Šādi izsakoties, Putins gribējis pārliecināt Eiropas komisijas prezidentu pret jaunu sankciju noteikšanu. Laikraksta versiju par Putina un Barozu sarunu apstiprinājusi arī augsta ranga Eiropas Savienības amatpersona. Ukrainas prezidenta Petro Porošenko un parlamenta frakciju līderu tikšanās laikā vakar tika nolemts neievest karastāvokli valstī. Ukrainas prezidents uzsvēra, ka Ukrainas bruņoto spēku ģenerālštābs ar citām spēku institūcijām plāno bruņoto spēku turpmākās darbības. Pēc pēdējās informācijas, Krievijas tanki ir palikuši Krievijas bruņoto spēku ieņemtajā Novā Zoskā un neatrodas pie Mariupoles. Šobrīd Ukraina kontrolē ceļu starp abām pilsētām. Vakar Krievija uzsāk gāzes vadu būvniecību uz Ķīnu. Lai arī oficiālie Krievijas mediji to noklusē, daudziem Krievijas iedzīvotājiem un politiķiem ir lieli iebildumi pret šī gāzes vada izbūvi. Krievijas opozicionārs Boris Ņemcovs uzskata, ka Krievija soli pa solim kļūst par Ķīnas provinci. Savā sociālā tīkla Facebook profilā Ņemcovs raksta, Vladimirs Putins paziņojas, ka Ķīna ir kļuvusi par Sibīrijas lielākās naftas atradnes akcionāru. Šajā naftas atradnē ir 500 miljonu tonu rezervi un katru gadu tiek iegūtas 25 tonnas naftas. Bet Austrālijas ārlietu ministra mēģinās pārliecināt pasaules attīstītāko valstu līderus izslēgt Krievijas prezidentu Vladimiru Putinu no novembrī gaidāmā G20 samita Brisbanā. Valdība par šādu soli izšķīrusies reaģējot uz Krievijas rīcību Ukrainā. Austrālija, kur novembrī notiks samits, nevar pieņemt lēmumu par Putina dalību vienpusēji, tāpēc Austrālijas ārlietu ministra Julija Bišopa un Austrālijas aizsardzības ministrs Davids Džonsons apspriedīs šo jautājumu ar citu valstu pārstāvjiem NATO samitā Velsā jau šajā nedēļas nogalē. Bet ebolas vīrusu skartās Liberijas lielākajā slimnīcā Medmās vakar pieteikuši streiku, pieprasot labāku algu un aprīkojumu, kas pasargā no inficēšanās ar navējošo vīrusu. Monrovijas John Kennedy slimnīcas streikotāja pārstāvs norādīja, ka Medmāsas neatgriezīsies darbā līdz netiks apgādātas ar aizsargtērpiem, kas pasargā no inficēšanās ar ebolas vīrusu. Viņš norādīja, ka uzliesmojot ebolas vīrusam, slimnīcas darbinieki nav apgādāti ar aizsarga ekipējumu, kā rezultātā inficējušies jau daudzi ārsti. Bet Lietuva pēc konsultēšanās ar kaimiņvalstīm aicinājusi pārcelt Āfrikas cūku mēra problēmas apspriešanu no piektdien Briselē gaidāmās Eiropas Savienības lauksaimniecības un dzīvniecības ministru ārkārtas sēdes uz tuvāko sēdi oktobrī un iekļauto darba kārtībā kā diskutējumu jautājumu nevis tīri informatīvu punktu. Novērtējot šonadēļ paredzētajai sēdēji atvēlēto laiku, Lietuva piekritus Polijas argumentam, ka ārkārtas sēdes uzmanības centrā būs Krievijas embargo. Tādēļ nav šaubu, ka iekļaut Āfrikas cūku mēri darba kārtībā kā informatīvu punktu, tas neizpelnītos pienācīgu uzmanību un neizraisītu nopietnas diskusijas. Itālija, kas vada padomu, šo argumentu arī dzen atzinusi par pamatotu. Paldies, tas šim brīdim ziņās īsumā arī viss, bet jau pēc neilga brīža skatāmies sastrēguma ziņas un laika ziņas. Jā, Jānis jau pateica, ka tūlīt pēc brīteņa sekos plašāka informācija par laika apstākļiem mūsu valstī un mūsu valsts galvaspilsētā, kā arī, protams, sastrēguma ziņas, par ko es tiešām esmu šorīt bijusi vīlusies pēc vakardienas tīr glītās iebraukšanas Rīgā. Šorīt jau bija jūtams sastrēgums. Tātad visus vedus skolas, skolēnus ar mašīnām šķiet pārsvarā. Un, protams, būs arī modas laika ziņas, bet viss pēc brīteņa.
Tātad nu pienācis laiks ieskatīties, kāda tad pašlaik situācija ir uz Rīgas ielām. Kā ierasts ieskatīsimies mājaslapā www.veiz.com. Un, nu, godīgi sakot, šāda situācija es sen nebiju redzējis šajā mājaslapā, jo, nu, izskatās, ka vairums ielas gan Rīgas centrā, gan arī Pārdaugavā ir sazīmētas sarkanā krāsā, un tas nozīmē, ka, nu, teorētiski šoreiz Rīgas centrs varētu būt vispār necaurbraucams un arī dzen Pārdaugavas teritorija ir pārpildīta ar mašīnām. Es nezinu pagaidām, kā ir patiesajā dzīvē un kā tur tiešām izskatās, bet tas, kas ir atzīmēts šajā mājaslapā, ir diezgan dramatiski. Proti, Jelgavas iela pilna ar mašīnām, Bāriņu iela, Uzvaras bulvārs, Slokas iela, Lielirbas iela, šīs visas ielas veids programmas lietotāji ir atzinuši par necaurbraucamām un par tādām, kur ir ļoti daudz sastrēgumu. Šeit mēs varam paskatīties. Tātad, akmens tilts izskatās, ka šeit ir, nu, lietotājs Toms norādījis, ka tur ir stāvoša satiksme. Pamēģināsim paskatīties arī dzen uz vanša tilta. Arī uz vanša tilta ir stāvoša satiksme. Līdz ar to, mīļie autovadītāji, ja jums ir iespēja braukt ar kādu citu transportu līdzekli, ne ar savu mašīnu, lūdzu to izmantojiet, jo, nu, jums šorīt nekas vairāk par nāru bojāšanu atrodoties savā automašīnā nesanāks. Paskatīsimies, kāds laiks mūs šodien sagaidīs. Ja šodien uz Rīgas ielām ir tiešām šausmīga situācija, tad vismaz laikapstākļu ziņā tā situācija ir mazliet uzlabojusies no iepriekšējās nedēļas. Proti vairs nav gaidāms lietus visas dienas garumā. Redzam, ka arī mākoņu masas iet pamazām prom no Latvijas un varēsim redzēt arī dzen sauli šodien gan Rīgā, gan arī citā Latvijas teritorijā. Arī dzen nokrišņi mēs redzam, ka šodien praktiski vispār nav gaidām. Tāpēc medicīniskais laiktips šodien otrais labvēlīgs. Bet nu ieskatīsimies aiz logu, kur jau mūsu kolēģi ir gatavi vēstīt, kāds tieši šobrīd ir laiks mūsu galvaspilsētā. Labrīt, Rīgtē 24, ir 17 pār 9 un ar jums kopā Paula muzikanti un laikziņas. Šodien Latvijā laika apstākums ietekmēs anticiklons, kas nozīmē, ka lielākoties būs saulains un silts brīžiem un tādi ievērojami nokrišņi netiek gaidīti brīžiem iespējams, ka mākoņi varbūt tās būs pār... virs debesīm, bet tas nekas, jo gaiss iesils līdz pat 16-20 grādiem un pūtīs lēns rietumu vēš. Jāteic, šorīt, šobrīd ir pulkstens šie te 9 un ir pavēsts, ir prasās pat cepuru galvā, jo ir diezgan tāds stindzinošs, bet nu, dienas laikā tas viss izskatās, ka mainīsies, tāpēc, ja jūs esat mājās un dodaties ārā, tad kaut kā izdomājiet šobrīd, lai ir silti un vēlāk, lai ir teiksim tā, lai nav par karstu. Es nevis atvedos, atā. Lūk, Pauli jau pieminēja, ka vēlam arī cepuru vienam otram šodien galvā. Nu, kā kurš gribēja stātas, laikam arī darīs vai kāds, kuram iespējas. Bet, nu, pievērsīsimies modas laikziņām un raudzīsim, ko Denis mums stāstīs. Kas jauns, kas labs. Labrīt un esat sveicināti modas laika ziņas. Šodien ir 2. septembris un mēs turpinam runāt par to, kā jādzerbies skolās, universitātes un citas izglītības iestādes. Nu, vai varbūt arī citur kaut kur, nezinu, bet noteikti tas viss, ko mēs šodien piedāvāsim, būs ļoti cieši saistīts ar modu. Mūsu stils te sagatavoja divas izlases klasiski vienu vīriešam, vienu sievietam, un šīdien tēma ir rūtiņas. Rūtiņas mums asociējas gan ar skolu, gan ar tieši šo rudens sezonu. Jā, tātad sīkāk par šo izlasi. Šeit, kā rūtiņas elements, mēs varam redzēt tādu interesantu džemperi no zīmola Zara. Tur arī tas pleču daļas ir apstrādātas tā kā ar ādu, un tā rutiņa ir ļoti mikra un smalka. Šīs džemperis būs jūsu par 39 eiro 95 centiem. Zem tā mūsu stilisti arī iesaka uzvilkt krēklu. Krēkls ir tāda tumši, es atmanīju, gaiši pelēka toni. Nezinu, kā jūs jūtīties,
pārskaties šī komplekta tagad, bet varbūt uz vakara pusi tieši būs laika, un, jo, kā mēs zinām, jau paliek vēsi. Tad šīs krekls no zīmola Monton būs jūsu par arī 39,95 €. Gribas arī jums piedāvāt žaketi, jeb tādu blazeri. Blazers ir šoreiz no veikala H&M un maksā 99 €. Manuprāt, ļoti labi ies kopā ar to rutaino džemperi. Neizmirsim arī par biksem. Bikses arī ir no veikala H&M un maksā 39,95 €. Bikses ir veidotas pēc tādiem sweatpants vai jeb trenuškam tipa, bet no auduma būs komfortabli un arī īstenībā piemēroti arī darbam vai skolai vai universitātei. Neizmirsim arī par kurpēm. Šoreiz pusdabaciņi ir no veikala CCC un tie maksā 49,95 €. Un, protams, mēs nevaram iedomāties nekādu ne skolēnu, ne studentu bez mugursomas. Mugursomas ir tāda eleganta, klasiska, taisīta no ādas, un tā ir pieejama veikalā Zara un maksā 49,95 €. Atgadināšu, mīļa skatītāji, ka šo visu jūs varēsiet vēlreiz apskatīt mūsu bloga ar adrese modeslaikaziņas.tumblr.com. Tur ir gan zīmola nosaukumi, gan cenas, gan vēl dažāda citā interesanta informācija. Un, protams, neizmirsiet arī sekot mūsu sociālos mēdījus, gan Twitter, Rīga TV 24, gan Instagram ar to pašu kontu nosaukumu, gan arī man personīgi. Es dalos ar dažādām interesantiem tiem faktiņiem. Arī reizem izspēlēju kaut ko. Piemēram, šodien es izspēlēšu vienu dāvanu kartu, tā kā sekojiet noteikti. Tas, protams, konkurss būs saistīts ar modu. Tagad vairāk par meitenēm. Šis komplekts ir arī man šķiet diezgan rudenīgs. Jau varbūt vairāk siltāks nekā vajadzētu šodien, bet principā pamatdaļas jūs varat droši izmantot. Rutainais elements, kā jūs varat redzēt, ir svārki no zīmola Monton, un tie maksā 45,95 €. Kombinējam to ar tādu trikotāžu vai adītu džemperi no veikala Zara. Ļoti modīgs, arī tā joprojām aktuāla zila krāsa, un tas būs jūsu par 12,95 €. Varbūt šeit arī trūkst zeķu bikses, bet tas ir meitenes, nu, jo pēc jūsu izvēles, kā jūs jūtieties. Neizmirstam par apaviem, arī no veikala CCC, maksā 24,95 €, un mēs arī varam redzēt blakus somiņu no tā paša veikala, mugursomiņa ādas imitācija no zīmola CCC, un tā maksā 34,95 €. Par ko es vēl neesmu pateicis? Jā, par aksesuāriem. Protams, gribas arī kaut kādas spīdumiņas, pievienot šim komplektam, un tad mūsu stilisti piedāvā auskarus, tādas interesantas no veikala Parfua, un tie būs jūsu tikai par 6,95 €. Un ir šalle. Šalle ir no zīmola Accessorize, un tā maksā 22,05 €. Un, kā es jau teicu, ja būs tomēr augstāk, tad jūs varēsiet izvēlēties, piemēram, šo jaku. Jaka ir, nu, super moderna. Ja es būtu meitene, es arī sev tādu gribētu. Tā ir no veikala H&M un tagad maksā 129 €. Tas arī viss par mūsu stilista izlase. Es personīgi sagatavoju tādu komplektiņu. Arī, ja mēs varam redzēt rūtas, ir tādas ādas imitācijas jaka ar rūtainu flīsu. Un tas ir, šī jaka ir no veikala, vienu mirklīti no veikala New Yorker. Un tā būs jūsu par, nevaru redzēt, par 19. Nē, nevar tā būt. Vienu mirklīti. Tā būs jūsu par 39,95 €. Izvēlamies arī ādas imitācijas bikses no veikala Hallings.lv. Tie maksās 59 €. Un, protams, ja jums būs ļoti augsti šodien, tad ir tāda rutaina kepka, kepons cepure arī no veikala New Yorker. Un tā maksā 7,95 €.
man ir laiks atvadīties, tiekamies jau rītdien, runāsim par citām tendencēm, kas būs piemērotas skolai un universitātei. Atā!